Es jums stāstīšu par bauslības lāstu un Ābrahāma svētību. Ābrahāms, viņš bija saukts par Dieva draugu, un visa tauta, ebreju tauta, piedzīvoja tā saucamo bauslības svētību. Bet ir rakstīts tā, ka tāpēc, kad mēs staigājām Kristu ar Jēzu, tad mums automātiski ir iedota bauslības svētība. Ir rakstīts tā, apustula Pāvila vēstule Galatiešiem 3. Nodaļā, 13. un 14. pantā. Kristus mūs ir izpircis no bauslības lāsta, pats mūsu vietā kļūdams par lāstu, jo ir rakstīts, nolādēts ir viens, kas pakārts pie koka, lai Ābrahāma svētība. Lai Ābrahāmam dotā svētība varētu nākt pāri pagāniem Kristu Jēzu un mēs to ticību saņemtu garā apsolījumu. Mēs esam, tātad, mums ir paredzēts, ka mēs dabūtu tā saucamo Ābrahāma svētību. Kas tā tāda tad ir? Tā ir aprakstīta 5. Mozes grāmatā, 28. Nodaļā, 1. Pantā līdz 14. Pantā. Un tā svētība tur ir aprakstīta, bet blakus tai svētība, ja Ābrahāma tauta neturēs to bauslību, tad viņi dabūs lāstus. Un no ko tad mēs esam atpirkti tajos lāstos? Un ļoti, par ļoti lielu izbrīni mēs redzēsim, ka mēs esam faktiski atpirkti no Padomju Savienības okupāciju. Tajā te bauslības lāsta ir aprakstīts Padomju Savienības okupācija. Brīnījās, bet tā tas ir. Es lasu, sākot ar to 5. Mozes grāmatu, 28. Nodaļā, un paņemsim vienu pantu šeit, tajā lāstā. Tas tiek aprakstīts no 15. Pantu līdz pants 69. Pantam ir tas lāsts aprakstīts. Un tur ir slimības, starp citu, aprakstītas un visādas neveiksmes. Bet ir arī tā, rakstīts, kungs liks taviem ienaidniekiem tevi sakaut. Vai tad tas nav noticis? Tu bēgsi. Mani vecāki bēga. Es esmu dzimis un uzaudzis Zviedrijā. Tirdes 9. Pantā tu būsi apspiests un aplaupīts. Vai Padomju Savienība neaplaupīja cilvēkus Latvijā? 30. Pantā namu tu uzbūvēsi, bet tu pats tajā nedzīvosi. Viņi atņēma dzīvokļus. Karaspēks, Padomju karaspēks. 31. Nodaļā. Tas ir 31. Pantā. Tu vērsi, tavu vērsi nokaus un tavu acu priekšā, bet tu to neēdīsi. Kā gaļu sūtīja prom komunismu laikos no Latvijas laukā? Un tau to nebija pašiem. Labākais ēdiens. 32. Pantā. Tavu abi atdos taviem ienaidniekiem. Cilvēki, kas bija naidīgi, atnāca, atņēma aitiņu. 32. Pantā tavus dēlus un meitas atdos citām tautām. Deportācija. 36. Pantā kungs vedīs pie tevi un tavus ķēniņus, ko tu sev būsi iecēlis. Kā liulu mani. Kungs vedīs pie tautas, ko nepazīsti tu, ne tavi tēvi. 37. Pantā. Tu kļūsi pa šausmām un pa biedekli un apsmieklu. Bija tāds ņirgas joks pa latviešiem padomi laikos. Kas ir latvietis? Tas ir iebiedēts lietuvietis. Nu, var jau pasmieties, bet tai bija savas patiesības, iedomājieties.
vīndārzu tu stādīsi un kopsi, bet vīnu tu tur nedzersi, neievāksi. Bet eļu tu nespiedīsi no olīvu kokiem. 41. Pants. Dēls un meitas tu dzemdēsi, bet ne sevi. Tie aizies gūstā, deportācijā. Svešnieks, kas mīt pie tevis, taps par tevi lielāks un lielāks. Bet tu grimsi zemāk un zemāk. Vai tas nenotika? Viņš aizdos tevi, bet tu viņam neaizdosi. Viņš būs pa galva, bet tu par asti. Tu kalposi saviem ienaidniekiem. Tev kaklā liks dzels jūgu, dzels aizskars. Pret tevi celsies tauta no tālienes, no zemes pamālas. Tie laidīsies kā ērglis. Tauta, kuras valodu tu nesaproti. Dievs to nav paredzējis, ka tas tā būtu. Dievs drīzāk, kā mēs lasām jaundarībā, ir paredzējis svētības. Bet mēs arī to saprotam, ka daudzas tautas to nepiedzīvos. Un tikpat maz, cik tas būtu pa Dieva prātu, ka Ķīna iebrukt Krievijā un viņu sverdzinātu. Tikpat maz tas ir Dieva prāts, cik tas ir mums bijis ne Dieva prāts, kas ir noticis. Dievs grib svētīt tautu, mums jāmeklē Dievu, bet ja mēs viņu meklēsim, tas te nav paredzēts notikt. Ir visādi draudi latviešu tautai, un tagad patreiz mums ir kaimiņu zeme, kurā mājo Putins, un viņš ļoti nicīgi pret mums grib izturēties. Ne tik vien pret latviešiem, bet pret baltiešiem, pret zviedriem. Arī viņš braukā karakuģiem pat pie uz Austrāliju. Mēs redzam, kad ir agresīvs cilvēks. Mums jāatceras tas, kā Dievs ir atbildējis lūkšanas smagākos komunismu laikos. Es atceros, mums, kam ir bērni, cik reizes mēs neesam devuši saviem bērniem naudu, lai tiem mums pirktu dāvanas. Mūsu dzimšanas dienās. Bet tāds faktiski arī Dievs. Es vienreiz Dievam jautāju, kad es slepeni vedu Bībeles un braukāju pa Latviju komunismu laikos no Zviedrijas. Dievs, ko lai es daru ar šiem čekistiem? Viņi man seko visur. Es taču vienmēr negribētu visu rādīt, ko es daru. Pie kurā es braucu un kam es dodu ko un pievilkt uzmanību bez vajadzības. Un Dievs man iedeva vien domu. Viņš man teica, lūdz man, lai es tev dodu padomu. Ok. Dievs, ko tu man gribētu dot? Un viņš man deva domu, lūdz man, lai es tev dotu kādu, kas ņemt prom vērību no tevīm. Labi. Es lūdzu Dievam, dod man kādu, kas paņem prom vērību, nosto manīm, lai čeka, liktu man mieru. Es aizbraucu uz Latviju, divas reizes pa gadu es braucu, vasarā un pēc Ziemassvētkiem. Un atnācā puika no Amerikas ar savu mammu, vienlaiks ar mani. Tas tur gāja un plēs nosto sarkanos karogus, nosto ielas sienām. Es redzēju, kā čekisti gāja viņam pakaļ to liņu un kratīja pirkstiņu, fujiņu un... Paldies, un es aizgāju, un mani lika mieru. Ļaunajam nav spēks nozarot cilvēkus. Faktiski tā ir, kad velns izmanto cilvēks, tikpat cik Dievs izmanto cilvēkus. Ļaunais čuks tausīs visās muļķības, ja mēs viņam noticētu. Mēs nepieredzēsim Dieva svētības. Toties, cilvēki nav mūsu īstie ienaidnieki. Īstais ienaidnieks ir daudz ātrāks, par ātrākā lode, par atombumbas sprādzienu ātrāks. Bet mums ir viens, kas ir vēl spēcīgāks par viņu. Jēzus Kristus. Nav nespēcīgāks vārds virs zemes par Jēzus vārdu. Tas mums noteikti ir jāatcerās. Jo savādāk mēs tiksim piemānīti. Un jo mūsu citi cilvēki nav mūsu ienaidnieki.
tie var kļūt arī par mūsu ticības brāļiem un māsām. Lai mēs pieredzētu Dieva svētības, mums ir jālūdz viņām. Un mūsu gadījumā tas būtu, ja mēs gribētu paturēt savu Latviju neatkarīgu, mums jālūdz Dievu, lai viņš dara tā kā Putina kungam otrā pusē būtu cits, ko darīt nekā pret mums kratīt kulaku. Mums ir jālūdz Dievu par to, lai mēs varētu dzīvot vienā mierā un darīt to, kam Dievs mūs ir aicinājis darīt. Latvija un man, Zviedrija, arī ir darbrīgs. Un ne tik vien man, bet visiem ticīgiem Zviedrijā. Zviedrija ir darbrīgs. Un Latvijā tā tas arī ir. Dievs ir domājis kaut ko ar Latviju. Latvija nav nekāds spļaujamais trauks, kam tu spļauji virsū un saki, zāle ir zaļāk pie kaimiņa. Nav viņa zaļāka. Tā nav. Tā pati glāze, kas ir līdz pusē pielietā pilna, vai nu viņa varētu tikt skaitīt par pus tukšu vai pus pilna. Dievam tā ir vismazākā lieta. Piepildīt to glāzi, tā ka tā pāri plūst pāri malai. Dievs grib, lai mēs saskatām savu glāzi kā pus pilnu un to izmantojam. Nevis spļaujam virsū un pasakam, es braukšu uz ārzemēm, tur strādāšu. Man, Jānim Vikmanim, tas ir viegli pateikt. Es jau dzīvoju ārzemēs. Bet redziet, es esmu dzīvis un uzaudzis. Man zviedru valoda nav svešu valoda. Tā ir arī mana valoda. Man ir divas pavalstniecības, man ir četras valodas, bet dzimtā valoda, latviešu un tikpat tuvu zviedru. Kad es gāju pa ielām un jautāju Dievam, ko tu gribi, lai es daru tavā valstībā, viņš man atgādināja valodu. Es būtu varējis pazust lielā, lielā zviedru cilvēku jūrā, pārkrustīties par Jānu Vikmanu, un zinu, būtu Jānis Vikmans. Un aizmirst visu. Bet tad es darītu vardarbību pret to, kam Dievs man ir aicinājis. Tātad latvieši, kas dzīvo visā Zviedrijā, cik tu zinu, apmēram 3000 latvieši ir izbēguši no nabadzības un sūta naudu mājās, ko viņi sapelna šeit. Neteikšu, ka tas ir nepareizi. Noteikti, es varbūt arī tā būtu darījies un rīkojies, ja es tā būtu piedzīvojis Latvijā. Nē, ja es būtu dzīvojis Latvijā. Bet ko es gribu teikt ar to ir, kad Latvija nav nekāds spļaujamies trauks. Tas ir darbarīgs. Un Dievs noteikti negrib, lai Latvija tiktu okupēta no Krievijas. Tikpat maz, cik Dievs gribētu, lai Krievija tiktu okupēta no Ķīnas. Tā nav Dieva svētība. Un ja gribam pieredzēt viņa svētību, tad mums ir Dievu jāiepazīst. Kas viņš tāds ir? Jo mēs sapratīsim, ka mēs neesam tie lieli darītāji, bet Dievs ir tas darītājs. Un es zinu, esmu redzējis, pats piedzīvojis, kā Dievs ir sūtījis citus cilvēkus, kas paņem prom vērību no ļauniem cilvēkiem. Kad tie ļaunie laiž man mieru. Noteikti tas pats scenārijs būtu, ja mēs lūgtu Dievu pa Latviju, kad tie agresīvie cilvēki otrā pusē robežā un arī, kas dzīvo Latvijā. Un ne jau tikai cietumi kaut kādu citu sveštautiešu dēļ, arī latvieši krimināli. Tas pats ar Zviedriem. Pie Zviedriem arī dzīvo kriminālie cilvēki. Tiem arī cietums sagatavots. Bet vislabākais no visa, protams, ka viņiem nav ar mums laiks, ka viņam laiž mums mieru. Es domāju, ka tas ir vienīgais reālais, kā lai mēs attiecamies pret patreizajiem draudiem, ko Latvija piedzīvo no Krievijas. Un, protams, ar to arī gribu pateikt, ka nevis visi cilvēki ir slikti, kas ir Krievu izcelsmes, nemazām. Esmu draugos ar Krieviem arī, un es sludinu Krievu draudzēs un baznīcās, gadās, mani tulko krieviski. Gribu novēlēt jums Dieva svētības, un mums jāstiepjas pēc Dieva.